cilvēks pats nevar novērtēt to, vai viņam tiešām ārsts nav vajadzīgs, jo holesterīns, piemēram, ir tāds ļoti jocīgs stāsts, ka jūs nejūtat, kā jums holesterīns asinīs kādā līmenī un kurš no tiem labais vai sliktais holesterīns ir. Un jūs nejūtat līdz brīdim, kamēr aizdambējās asinsots, jūs dabūjat infarktu, ja sevišķi satiecās uz vīriešiem pēc 35 gadiem. Līdz ar to pacients nevar vienmēr novērtēt savu situāciju. Un ir virkne lietu, ko kādu brīdi cilvēks neizjūt kā diskomfortu, bet kas atstāja noteiktas sekas un asins spiediens. Līdz ar to reizi 3 gados pie ģimenes ārsta, tāpēc neviens neapšauba to, ka pie zobārsta reizi gadā ir jāaiziet, vai ne? Zobakmeni jau jūs arī nejūtat, bet